Trīspusējās konsultatīvās padomes sēde notika 6. novembrī Daugavpils domē. Pašvaldību sēdē pārstāvēja domes priekšsēdētājas vietniece Līvija Jankovska. Atklājot sēdi, Jankovskas kundze uzsvēra, ka pēdējā gada laikā Daugavpilī aktivizējusies ekonomiskā darbība. Par to liecina rādītāji, apjoma auguši par 12%. Lielākie panākumi ir pārtikas rūpniecībā un metāla apstrādē. Līvija Jankovska pastāstīja, kā pašvaldība dara visu iespējamo, lai palīdzētu uzņēmējiem. Pašvaldība mēģina darīt daudz ko uzņēmēju labā, bet bez šaubām tas ir tas, ko mēs varam darīt mūsu valsts likumdošanas ietvaros un saskaņā ar mūsu pašvaldības saistošiem noteikumiem. Darāmā ir daudz. Un noteikti mūsu uzņēmējiem ir daudz projektu, kurus mēs arī esam gatavi izskatīt. Un vēl arī gribu teikt, ka principā katru nedēļu Daugavpils domē griežas uzņēmēji no dažādām valstīm, kuri vēlas apskatīt mūsu investīciju objektus, kuri pašlaik ievāc informāciju par tiem zemes gabaliem vai par tām ēkām, kuras gan pašvaldība vēlas pārdot, gan arī uzņēmēji, kuras vēlas iznomāt, un mūsu biznesa nodaļa strādā ar to. Rezultāti pašvaldības un uzņēmēju sadarbībā ir, un par to liecināja biznesa attīstības nodaļas sagatavotā prezentācija par situāciju Daugavpilī. Auguši ražošanas tempi, parādījušās jaunas ražotnes, ir cieša sadarbība ar Latvijas Investīciju attīstības aģentūru. Par industriālo zonu modernizāciju, jo pašvaldība to uzskata par galveno uzdevumu Daugavpils ekonomikas augšupējai. Daudz ir izdarīts transporta infrastruktūras modernizācijā. Sēdes gaitā biznesa attīstības nodaļas vadītājs Vladimirs Nadzeždins sniedza informāciju par gatavošanās metāla apstrādes nozares izstādei, kas notiks Rīgā 29. novembrī, 1. decembrī. Pieteikušies 6 Daugavpils metāla apstrādes uzņēmumi, kuri gatavi iet kopā vienā stendā zem Daugavpils pilsētas vārda. Jāpiebilst, ka Daugavpils ir vienīgā pilsēta, kas sevi reklamē caur uzņēmumiem. Klātesoši atzina, ka tas ir liels pluss ne tikai pašiem uzņēmējiem, kuriem tiek atvieglota dalība izstādē, bet arī Daugavpils pilsētas popularizēšana. Daugavpils pilsētas pašvaldības policija atgādina, ka valsts svētkos pie dzīvojamām mājām un citam ēkam ir jāizskar valsts karogs. Obligāti jāizliek valsts karogs gan 1. maijā, gan 4. maijā, un tagad tuvojas valsts svētki. Tas ir 11. novembris un 18. novembris, kad noteikti uz dzīvojamo māju ēkām, publisko personu ēkām, privāto tiesību juridiskām ēkām un personu apvienību ēkām ir jābūt izkārtam Latvijas valsts karogam. Latvijas valsts karoga piemērošanas noteikumi paredz, ka karogam obligāti ir jābūt izkārtam ne vēlāk kā 9:00 no rīta un jātiek noņemtam ne agrāk kā 21:00 vakarā. Latvijas Republikas administratīvo pārkāpumu kodeks paredz atbildību par šī likuma neievērošanu. Latvijas administratīvo pārkāpumu kodeks 21. Prim 43. panta pirmā daļa paredz par karoga neizkāršanu izteikt brīdinājumu. Ja karogs gada laikā atkārtoti tiek veikta tāda pati administratīvais pārkāpums, sods var tikt piemērots pat līdz 30 latiem. Lēmumu par soda uzlikšanu pieņem Daugavpils pilsētas administratīvā komisija. 24 gadus Daugavpilī darbojas invalīdu biedrība. 12 gadus biedrībai uzticīga ir Vanda Mihailova. Viņa ir uzņēmusies vadīt šo organizāciju. Biedrībā ir 586 biedri, no kuriem 75 ir guloši invalīdi un 19 bērni. Visi viņi gaida īpašu atbalstu un uzmanību, pacietību un sapratni. Pateicoties sabiedriska labuma statusam un pateicoties arī pašas biedrības aktivitātēm, izdodas piesaistīt sponsoru atbalstu, kuri ne tikai palīdz uzturēt biedrības telpas, bet arī risina jautājumus, kas saistīti ar pārtiku un apģērbu invalīdiem. Komunālos maksājumus un telpu īri nodrošina Daugavpils dome. Biedrības telpā strādā frizieris un šuvēja, kas apkalpo biedrības biedrus par simbolisku samaksu. Invalīdiem ir svarīgi sevi realizēt, tāpēc biedrība rūpējas arī par invalīdu brīvā laika organizēšanu. Tad atzīmējam dzimšanas dienas jubilāriem vienreiz ceturksnī.
Nu, tur 50, 60 cilvēki ir kādi pie galda. Nu, arī viņam kaut mazas dāvanas, tomēr mēs viņiem pasniedzam. Sarkanais krusts mums arī palīdz katru reizi ar dāvanām. Braucam ekskursijā, šito vasaru bijām 2 reizes, un 3. reizi bijām Aglonā 15. augustā. Drusciņi palīdz sponsori, cilvēki paši vāc naudiņu, lai varētu kur izbraukt, kaut ko redzēt, paskatīties. Ne tikai sēdēt 4 sienās. Vēl viens palīdzības veids ir subsidētās darba vietas. Pateicoties sadarbībai ar Nodarbinātības aģentūru, 46 invalīdi ieguva iespēju strādāt. Cilvēkiem arī ir ļoti tas labi, ka viņi var strādāt un saņemt naudiņu, lai vieglāk būtu izdzīvot. Tāpēc, ka mums ir tādi invalīdi, kuri saņem 45 latus, 75 latus. Viņiem ir mazi bērni, ļoti grūti izdzīvot. Tā viņi subsidētās darba vietas ir gadu, ir 2 gadi, ir kā kurš projekts. Pie mums strādā uz kompjuteriem, tad ir virtuves darbinieks, kas strādā, apkopēja, šuvējas palīgs, grāmatvedas palīgs. Tas ir ļoti, ļoti labi, lai vēl uz nākošo gadu arī būtu tādi projekti, lai mūsu cilvēki varētu strādāt. Biedrība regulāri piedalās dažādos sociālās integrācijas projektos, iesaistās pilsētas sabiedriskajā dzīvē, gatavo rokdarbus. Līdz ar to cilvēki ar īpašām vajadzībām izjūt arī īpašas rūpes par viņiem un jūtas vajadzīgi savai pilsētai. 6. novembrī Daugavpils Mākslas un novatpētniecības muzejā notika pasākums Dubrovina pēdās, kuru organizēja Bērnu centrs Jaunība. Studijas vārds dalībnieki paradīja literāli māksliniecisko kompozīciju, kas balstīta uz rakstnieka Leonīda Dobičina darbiem. Muzeja gaisotne palīdzēja labāk uztvert šo laikmetu. Bērni atnāk uz muzeju, viņi daudz uzzinās par to laiku, kad Dubrovins vadīja pilsētas pašvaldību. Viņi uzzinās, cik daudz šis cilvēks veica priekš pilsētniekiem, priekš pilsētas attīstības. Un viņi uzzinās, ka daudz atkarīgs no cilvēka attieksmes, no tā, ko viņš varētu paveikt cilvēku labā. Šeit arī bērni uzzinās ne tikai par to laika posmu, bet ar vecām cepurēm viņi it kā būs tajā laikā un uzzinās arī daudz ko par Dvinskas dzīvi. Varbūt šī programma ir ļoti vērtīga, noteikti ir vērtīga, jo bērni mācās, kā vajag attiekties pret savu darbu, pret saviem kolēģiem, pret saviem pilsētniekiem. Un ja viņi iemācīsies cienāt citu cilvēku darbu, viņi cienās savu valsti arī. Gribētos ticēt, ka meitenes un zēni saglabās atmiņā šo interesanto vēstures stundu un kļūs par īstiem pilsētas patriotiem. Šobrīd Latvijā darbojas 23 Latvijas sarkanā krusta jaunatnes nodaļas. Viena no tām ir Daugavpils jaunatnes nodaļa, kura tika dibināta 2001. gada sākumā un strādā tieši jauniešu mērķa auditorijai. Jauniešiem sarkanajā krustā ir daudz darba virzienus. Viens no tiem ir pirmās palīdzības programma, kura ir ļoti pieprasīta pilsētas skolās. Mēs dosimies pa skolām, uz sākuma skolām, vidusskolām un arī pamatskolām, kur mēs stāstīsim jauniešiem, kas ir pirmā palīdzība, kā ir jāuzvedas, kad ir stresa situācija, kad ir nepieciešams sniegt tūlītēju palīdzību, kā to visu savaldīt tās emocijas un kā pareizi to visu izdarīt, principā, lai iegūtu tos pamatus jauniešiem mūsējiem, lai viņi tajā riska situācijā to varētu visu mierīgi izdarīt. Bet tas nav viss.
Sarkanajā krustā ir vēl viena programma sociālā integrācija. Tas ir vairāk saistīts ar braucieniem ciemos bērnamā, vecoļaužu pansionātā, visādi ziedojumu vākšanas, kas ir nepieciešams gadījumā, ja cilvēkiem nav naudiņas uz operāciju. Teiksim tā, šogad viens no lielākajiem pasākumiem, ko mēs taisīsim Latgales reģionā, ir Ziemassvētku akcija priekš daudz bērnu ģimenēm. Un būs visi aicināti, protams, 28. decembrī 1:00 piedalīties šajā pasākumā Latvijas kultūras centrā. Mums ir bezmaksas Eiropas Savienība atbalsta pakas, kuras mēs dalām maznodrošinātām ģimenēm, protams, ar statusu, kas ir no sociālo lietu pārvaldes izsniegt. Vienu paku var katrs saņemt viens cilvēks uz ģimenes. Katru otrdienu, pirmdienu, trešdienu no 10 līdz 3:00. Lūdzu, laipni gaidīti, kam ir šis status, varat saņemt šīs bezmaksas pakas. Sarkanā krusta jauniešiem ir sava devīze. Mūsu devīze vispār jauniešu Sarkanā krusta ir tāda, ka mēs esam dažādi un mums ir kopīgs mērķis, ko mēs esam darām. Tas ir palīdzam cilvēkiem un piepildam savus mērķus. Ja tu atbalsti to, tevi gaida Krišņa Valdemara iela 13 sestdienas no 15:00 līdz 18:00. Ieeja no pagalma puses. Starptautiskajā jautro un atjautīgu klubu dienā 8. novembrī Daugavpils teātrī startēja 3. Latgales līgas sezona ar nosaukumu Iespēju sezona un pirmais no pusfināliem. Uz teātra skatuves par vietu fināla cīnījās 4 komandas – IES 16. vidusskola, Požāra 15. vidusskola, Neformāts 3. vidusskola un debitanti no Rīgas Balzāms. Zālē bija pilna, uz spēli ieradas arī pilsētas vadība ar domas priekšsēdētāju Žannu Kulakovu priekšgalā, bet vicemērs Vjačeslavs Širikovs bija spēles žūrijas priekšsēdētājs. Spēles gaitā labu un aspratīgu joku netrūka, sākot no ceļu remonta un beidzot ar spīdvēju un īru latviešu valodas skolotāju no Daugavpils. Vjačeslavs Širikovs atzīmēja, ka tieši no rīdziniekiem mēs šajā spēlē uzzinājām daudz ko jaunu par savu pilsētu. Īpaši labi jauniem humoristiem izdevas fotogrāfiju albums ar aspratīgiem nosaukumiem par mūsu pilsētu. Rezultātu finālā tika 2 komandas – 3. vidusskola komanda Neformāts un 15. vidusskolas komanda Požāra, kuri nopelnīja visvairāk punktu. Jautru un atjautīgu kluba tā ir spēle, kuru vajag obligāti skatīties, un kārtēju smieklu devu visi humora piekritēji varas iegūt jau 13. decembrī.